Rīgas domē izjukušas sarunas ar pārprogresīvajiem par jaunas valdošās koalīcijas izveidi. Trīs partiju bloks nolēma sākt sarunas ar citām, citēju, valstiski domājošām galvaspilsētas pašvaldībā pārstāvētām partijām un soli nekvēties ar koalīcijas izveidi. Un plašāk Madara Līcīte. Trīs partiju bloks ar pārprogresīvajiem mēnešu garumā runāja par jaunas koalīcijas izveidi. Tagad partiju pacietības mērs ir galā, jo progresīvies sarunas stiepjot garumā. Nu, mēs neredzam, ka šeit vispār būtu kaut kāda vēlme, nu, teiksim tā, ka būtu nopietni nolūki bijuši no tās puses šīm sarunām. Pēcgarša, pēc šīm daudzajām iterācijām, kas rodas, kad mērķis nav reāls rezultāts, ir, ka slēptais mērķis var būt, es nezinu, protams, bet var būt ārkārtas vēlēšanas. Tagad jaunā vienotība, Nacionāla apvienība un Kots Rīgai sāks sarunas, kā paši saka, ar valstiski domājošām galvaspilsētas pašvaldībā pārstāvētajām partijām, lai spētu izveidot koalīciju. Mērauklis ir 24. Februāris, proti, kas notika pēc šī datuma, tie, kas nostājās pareizajā pusē, tie, kas ir atbalstījuši Ukrainu, un tie, kas ir balsojuši par Pārdaugavas okupācijas pieminekļu demontāžu. Pārprogresīvie šodien uz sarunām ieradās ar piedāvājumu atteikties no sociālo jautājumu komitejas vadītāja amata, piedāvājot to kolēģiem un joprojām uzstājot, ka Rīgā ir jābūt vienam mēram un vienam viņa vietniekam. Mēs turpināsim runāt. Mēs arī aicinām satikties biežāk, ilgāk, pārnestā nozīmē esam gatavi ieslēgties darba telpā, lai vienotos un iznāk tikai tad, kad vienošanās ir. Sagaidāms, ka trīs frakcijas sāks runāt ar gods kalpot Rīgai, Latvijas attīstībai un domas neatkarīgajiem deputātiem. Tāpat tiek pieļauts, ka valsts jaunās koalīcijas izveidei varētu atrast par progresīvo frakcijā. Par progresīvo frakcijā mēs saskatām divus politiskos spēkus šobrīd. Mēs redzam, ka ir tomēr atšķirība šajās sarunās un par partijas politiķi ir ļoti konstruktīvi un tiešām vēlas pat līdz baltiem dūmiem sēdēt, kamēr būs viss izrunāts. Un līdz ar to var redzēt, ka šeit ir vēlme strādāt. Sarunām durvis vaļā palikšot arī ar progresīvajiem. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.